Re! Viss ēters ir te! Māksliniece Sandra Krasteņa skatītājiem pavērs durvis katram uz sevi pašu. Personāla izstādē galerijā Mākslīgi savu viņa izvēlējusies nosaukumu Viena vienīgā vienība, kas nesot nekas cits, kā mēs katrs pats. Simboliskiem balto sieviešu kleitu tēliem pretstatā pandēmijas laika sarkanie, pašizolācijā saulrietu vērojušie silueti. Viss šis darbs ir saucās balta kleita. Baltai kleitai, protams, ir visiem zināms simboliska nozīme, tā ir līgavas kleita, vai tas ir kāzu naktskrekliņš vai jauno bruņči balinātie. Bet mans darbs nav par kleitām. Mans darbs ir par cilvēku, to sievieti ar vārdu. Pie pretējās sienas virmo asins sarkanais, cilvēku siluetes saulrietā vai saulaktā. Nonāca pie vēlmes gleznot nevis kā izskatās, bet kā cilvēks jūtās pandēmijas laikā. Kad viņš atkal ir viena vienīgā vienība, kur var pārvērsties statistikā. Sandra Krasteņa pieder pie aizvadītā gadsimta 80. Gadu jauno sociāli aktīvo mākslinieku grupas Maigās svārstības, kas mainīja sabiedrības priekšstatus par latviešu tradicionālo glezniecību. Tolaik mākslas kritiķi izkristalizēja jēdzienu sieviešu glezniecība, jo Sandras Krasteņa sievas Iltneres, Aijas Zariņas, Frančiskas Kirkas un Dacas lielās darbos bieži bija sastopami sieviešu tēli. Pēdējos gados viņa glezniecībā izmanto tēlus ar simbolisku nozīmi – baltie krēkli, būlis vai kā šoreiz baltās kleitas un jauns atradums uniseksa simbols. Baltie krēkli un baltie pletkrēkli kā maskulinitātes vai kā tāds šā laika tāds sociālā status kots jau ir mana tēma. Gleznojot baltās kleitiņas, tas būtu tāds kā sievišķības simbols. Es pēkšņi strādājot nonācu, bet ir taču arī T-krekli, kas ir uniseks. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.